Izskatījās, nu, viens no labākajiem sniegumiem šīs sezonas laikā, lai arī beigās 0-0, bet viņi bija pelnījuši uzvaru. Šo divcīņa Kovaļovs lieliski iespēlētājiem Koļo, un Kovaļovs atklā rezultātu 6. minūte. Andrejs Kovaļovs tikko debitē. Nesasniedz bumbu Vērdiņu, Nakano, laba piespēle Koļo, un Koļo saklā var sist. Kovaļovs sit un 9-0. Andrejs Kovaļovs gūs savus 5. vārtus šajā sezonā. Un tagad gan ļoti iespējams, ka viņš izšķir šā mača likteni. Divus vārtus vēl var. Som inte håller den allra högsta klassen, men titta där, det är mål, han blir glad, han springer hämta bollen dessutom, Stanley Ibe. Nigerianen. Ja, lite passiv försvarsspel här av Klarström. Kommer runt och sen glömmer man helt bort spelaren som kommer in här. Abatunde, var det va? Var det? Var det säkert? Abatunde, den här inhopparen, ja, bra. Där är Nepalika. Radevic. Slaps sitiens Koļovs, skaisti vārti 29. minūtē. Koļovs no 20 metriem trāpīja. Grigoravičam tāpat. Kā skatīsimies, vēl jāspēlē vairāk par 20 minūtēm, un laika vēl ir daudz, kā vieniem tā otriem Daugavpiliešiem gūt otros vārts un izcīnīt uzvaru, un te nebija aizmugurs. Andrejs Kovaļovs 1-1 ar Edgaru Andrejevu, pamet bumbu, garām Edgars atgriežas vārtos, turpinās bīstams uzbrukums. Kovaļovs individuāli, Kovaļovs un 2-0, individuālā meistarība Andrejs Kovaļovs. Prot spēlēt priekšā uzbrukumam, process tiekšā vārtus, un tagad Jermolajevs vēlreiz to mēģina nodemonstrēt. Skaists sitiens un 5-1 Edgars Jermolajevs, viņam tie ir otrie. Atkal precīzi spēles kontu. Kovaļovs var sist pa vārtiem. Andrejs Malašenoks no jāgūst vārti Oļegam Malašenokam, un Malašenoks to arī izdar. Tā ir spēles 94. minūte, un Oļegs Malašenoks. Atgriež pie pieciem ārzemniekiem laukumā, viss ir kārtībā. Tur ļoti daudz vietas ir Kovaļovam, Kovaļovs labā pozīcija, iziet citiem pozīcijas, sit un vārti, 1-0, 81. minūte. Nu, varbūt pat mazliet kļūdījās vārtsargs. Fremants Kovaļovam, Kovaļovs. Perepļotkīts! Andrejs! Nav bumbas kontrolas pārlietas, no švairāk ir tāds pagalma futbols no vārtiem uz vārtiem. 1-1 sitiens, 1-1, un šī spēle no vārtiem uz vārtiem dot rezultāts konto. Andrejs Kovaļovs. Nu, ja trāpīs vārtos, būs grūti. Skatamies, Kovaļovs, un Kovaļovs gūst vārts. Edgars Andrejs nemaz neizskatās no vietas, un nu teiksim tā. Daniels Ulā dos piespēlu Kovaļovam, laicīgi viņš pamanīja, ka Kovaļovs uzsāc sprintu vārtu virzienā, un Kovaļovs iziet 1-1, Andrejs Kovaļovs, Čižols glāb Kovaļovs ar otro piegājienu. Andrejs Kovaļovs gūs savus otros vārtus šajā spēlē, un šeit redzat, lai traucētu pretiniekam. Un iespējams, ka tieši šajā teritorijā arī tiks izdarīts sitiens. Kovaļovs un bravo! Ļoti skaistas vārtus gūst Andrejs Kovaļovs. Viņš tikai rāda, ka viņš varētu pacīnīties, bet īstenībā nemaz neiesaistās cīņā par tām. Un tagad Kovaļovs ir jāsit iekšā, Andrejs Kovaļovs, Kovaļovs! Andrejs Kovaļovs panāk 3-2 dublis Kovaļovam, un 10 vārti jau virslīgā šajā sezonā Andrejs Kovaļovs.